Re! Viss ēters ir te! Paskatieties uz tilta, kur cilvēki nāk un gaida, un tas ir... Viņos ir patīkams satraukums, un mūsos ir patīkams satraukums. Tā Renārs Kaupers raksturo sajūtas, ieraugot tūkstošiem ļaužu, kas 23. Jūlija vakarā plūst uz pļavu pretī Jelgavas pilī. Kāds ar prāta vētras mūziku kopā no bērnības, kāds, neizlaižot nevienu albumu un tūri, sekojas grupai līdzi vairāk kā 30 gadu garumā. Prāta vētra, labākie! Mēs pret to attiecamies ar lielu atbildību, ar rezervu svētku sajūtu un lai notiek šī te enerģijas apmaiņa, mēs gūstam prieku, spējam dot jums prieku un rezultātā visi kopā esam priecīgāk, izdaram kādu labu darbu, pasakam otram kādu mīļu vārdu. Ja tas ir tas, ko mūsu koncerts iedod jums, nu, lielāku laimi nevar uzdrīkstēties sev vēlēt. Gads bez kalendāra ir Prāta vētras 12. Studijas albums un tam par godu arī koncertūras nosaukums. Skatuvi ir citāda, scenogrāfija, dziesmu saraksts ir nedaudz savādāks, jo ir nācis klāt vēl viens jauns albums. Nu, tas viss ir jauns. Visos tūras koncertos gaidāma virkne īpašo viesu, bet tik reiz pirms prātniekiem uz skatuves kāps Jānis Šipkēvits. Gadu gadiem esmu bijis prātvētas fans. Viņu darbošanās ir bijis liela iedvesma tam, ko es daru, tam, ko mēs darām savā grupā. Un šī ir tāda fantastiska jauna pakāpe, kā mēs varam būt kopā. Lai dotu gaismas un cerības staru Ukrainas iedzīvotājiem, kas šobrīd apmetušies Latvijā, Prāta vētra viņus uz visiem tūris koncertiem aicina bez maksas. Jaunām dziesmām līdzās izskanēja jau par leģendāriem kļuvušie hiti. Kaķēns, kurš atteicās no jūras skolas, Spogulīt, Spogulīt, starp divām saulēm, Rudens un, protams, Lidmašīnas. Prāta vētras fani ir pārliecināti, grupas enerģija un jauda nekur nav zudusi. Prāta vētarē viennozīmīgi visas dziesmas ir labas. Jā, visām var dziedāt līdzi. Vajag labais. Tik ilgi nebija bijis un beidzot ir un bērns lēkā un ļoti priecīgi. Super! Vai nebija prūdus? Tā patīk! Patīk? Jā! Ļoti forši beidzot pēc ilgiem gadiem labs koncerts. Ilgi nocietušies gaidījuši esam. Esmu tāds īsts Prāta vētras fans. Jā, pirms 4 gadiem arī bijām te. Es šo koncertu gaidīju ļoti ilgu laiku un tagad priecājos, ka esmu šeit. Esmu grupas fani daudzu gadu garumā. 4 gadi bija pārtraukums un ir vienkārši perfekti. Perfekti, tiešām. Ar jaudu un vērienu ar jaunām un vecām dziesmām ir sākusies koncerttūre Gads bez kalendāra. Prāta vētra vēl dosies uz Valmieru, Ventspili, Daugavpili un Rīgu, bet šeit puišu dzimtajā Jelgavā bija Anete Ašmane Vilsone un Raivo Freimanis, Latvijas televīzija.